Lai dažādot brīvā laika pavadīšanas iespējas Romu un citu etnisko grupu bērniem un jauniešiem, Valmierā norisinās nometne Brīvdienu akadēmija. Tās dalībnieki dažādu aktivitāšu veidā mācās saskatīt īpašo sevi un citus, iepazīt dažādas kultūras, tiek aicināt domāt par piederību savai pilsētai un valstī. Nometnes dalībnieki priecājas par iespēju atpūsties, taču cer, ka vasarā izdosies rast iespēju arī pastrādāt. Stāsta Vidzemes kolēģi. Brīvdienu akadēmija ir jau ceturtā šāda veida nometni izglītības iniciatīvu centra projekta integrācijas inkubators Romu bērnu un jauniešu atbalstam ietvaros. Iepriekšējās norisinājās Jelgavā, Daugavpilī un Talsos. Kā stāsta nometnes rīkotāja, galvenais akcents visās aktivitātēs likts uz sadarbības un savstarpējas cieņas veicināšanu. Šo dalībnieku ģimenēs ir vismaz 7 tautību pārstāvi. Ja? 7 dažādu tautību pārstāvi. Līdz ar to mēs tā kā gribam akcentēt to dažādību, kas mums ir blakām. Palīdzēt, iepazīt, ieraudzīt to, ja, un tādā veidā vienkārši bagātināt sevi. Valmierā projekta ietveros norisinājušās jau vairākas aktivitātes izveidotas dienas centras Romu bērniem. Tur rīkoti pasākumi un pašvaldībā vērtē, tas ir ļāvis vairāk iepazīt tieši šīs tautības bērnus un jauniešus. Līdz ar to mums ir iespēja uzrunāt, motivēt, lai viņi nāk un apmeklē izglītības iestādes, un ja būs izglītība, tad tālāk mēs varam arī cerēt, ka būs starps. Par darbu vasaras brīvlaikā domā arī nometnes dalībnieki. Raivis stāsta, ka pieteicies Valmieras pašvaldības organizētajos darbos skolēniem. Jārauj mezāles ārā. Nu, jākop dārs tā kā. Pirmo gadu pieteicies? Jā. Iepriekšējā gadā es nokavēju. Tagad aiziešu. Gribas kaut ko padarīt? Jā, strādāt gribas naudu dabūt. Tāpat arī citiem bērniem vasarā esot ko darīt. Vija Kurenovska, kas projekta ietveros darbojas kā mediātors un apzinājusi visus potenciālos nometnes dalībniekus, stāsta, ka diezgan daudz meklējot iespējas piepelnīties. Pieņem tāpat saimnieki tur, teiksim, fermās un arī tani ogās un paši iet ogās mežā sēnēs nodot, paši sev salasa. Noslēdzot pirmo nometnes dienu, viens no uzdevumiem bija uz lapas uzrakstīt novēlējumu kādam no dalībniekiem. Tev man arī Sīmanis Dudis. Aiga Vendeliņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.